Sēžam mašīnā, pulkstens ir 2:15, visi kavē, kā vienmēr. Ir ieradies pirmais droņītājs, jau, cik es saprotu, Āris vienmēr kavējot, ja tu viņu pazīsti. Jā, pazīst. tad viņš teica, ka viņš vienmēr kavējot. Tev pašā sākumā jau zināja, ka viņš nokavē. Labēļ, ja? Tā, gaidam tā tad Āri, un tad malsam tālāk. Alvas runā ar Āri, ir aizdomas, ka Āris ir vēl mājās. Protams, notiek aktuālas sarunas. No kur viņš ir? Mājās. Nopēd mājās? Jā. Viņš teica 15-20 minūtes, nevar būt kā. Āri, tu esi pipsis. Kā mēs gaidam Āri? Ienāksim veikaliņā, paņemsim ūdenīti. Mums jāpaņem kādu piciņa. Āris jau skatās uz šmigu. Tu, Āris! Alva skatās uz šmigu. Es saku, jāpaņem piciņu kaut pie jūras malas apēst. Tā kā kaut kā lēnā garā. Izlēmām, kamēr gaidām. Aiziesim uz Lielupē pasīties. Mums tur var palidot. Kas zin? Mūsu pirmais atradums. Nu, vat, smuki, nu. Tikai žāl, ka riepa nolaists. Tā. Esam atnākuši līdz Lielupē, bet te, diemžēl, vārts priekšā. Bet badāms! Sistēma, tad mēs pārkāpjam noteikumus. Varbūt arī, ka pārkāpjam, bet kurš ne. Jūrmalas rezidents, perfekta vieta, kur mācīties. Redz laukumiņš, gan jau, ka kartē ieies. Lidot ir, kur tikai vajag gribēt. Man nepatīk, ka cilvēki rēķinās ar mani. No sveiks! Čau! Mēs rēķinamies. Čau! Es jau tiešām domāju tā, iemetīšu, uzrakstīšu. Ka... Nokavēju tikai stundiņu. Vairāk. Pusotra? Pusotra. Nē, nu klasika. Pusotra stundiņu un Āris ir klāt. Tā, pagaidi, stāvi. Svinīgā balva. Ņemot vērā, ka tu biji vienīgais. Yeah. Aber lūdzu. Nice. Lai sprāks drošumu. Tā, davai, maucam. Hop, kamēr saule gaisā. Cilvēkiem tiek piedāvāt izvēle iet uz ragu, kas ir tur, vai uz jūru, kas ir tur. Ko mēs darīsim? Mēs varam mēst kāpēku. Tā. Smukāk saulrēts, labāk ragāk, tur ieni un... No, tur jātrāpa tas smukais saulrēts. Viņš var netrāpīt, var vienkārši neprādīties tie smukie mākoņi. Nu, ne mākoņi, bet tā atspīdēšana. Pagaid, cik tagad ir? Tagad ir... Bet 24. Cik ilgi iet kilometru? 20 minūtes, tehniski varam aiziet turien. Kilometru stundā, nu 5. Vai... 5 kilometru, cik ātri iet 5 kilometru stundā? Jo es neņemšu visus baterijas, ja mēs ejam tajā virzienā, mēs tāpat nākam caur šajien atpakaļ un uz turieni. Cik ir visas? Man ir dahujā. labi. Tiekamies, ka mēs izdomāsim, kur. Nu ko, mēs esam izlēmuši iet uz abām vietām, tā kā ņemam visu līdzi un šaujam. Tur ir vairāk variantu, tu varīgi saslēgt ar... GoPro to QR kodu. Jāp, vienkārši tur bildītājiem pielikt un... Bet to es arī nevarēju izdarīt. Nē, es patīju pieslēdzu to monitoru. Mēs ejam. Nu tā kā es sapratu, okei, kamera strādā, tad vaina kaut kur ir. Āres tās, ka viņam neiet nekas. Nu nekas neko Es vien kaut jums stāstīju. Ja ir iespēja atmat ar mašīnu līdz šeit riteņus, un no šeienes līdz gājēja ielai tu dabūsi meža taku, parasto taku no dēlīšiem, tu dabūsi kāpas, tu dabūsi jūras malu un vēl burvīgi atpūsties un pabraukāt pa šo te asfaltu normālā vietā. Perfekts spots. Problēma tāda, lai kur mēs ietu, visur ir strucēts šāds un ūdens. Pavgan, nu pa vidiņu, ja tur varbūt var pēdējo reizi noriskēt. Ja ne, tad jāatcerās no šajienas. Ūdens mums ir ieslodzīts, bet cilvēks saigā. Tā, pūpoli. Pūpoli.
viss ir aplūdis. Neviena normāla pieeja jūrai nav. Jāvēl kurpes un baši kom. Reku tur. Un davai mēģinam līdz tam krastam aizdegt pirga krastu. Vai vienkārši jāsāk blēst. Nu, tāda ir tie PV piedzīvojumi. Vairāk pastaigi nekā lidošana. Meklējam spotu. Tagad baigi ūdens līmenis pacēlās. Tātad šādi mēs ejam uz jūru. Varbūt neliekās, bet tā tas ir. Iespējams, ka mēs esam atraduši tomēr kaut kādēju. Jā, re, kur ir. Ir kustība šoseja. Čil, tālīt lidosim. Visi ir atraduši šo vietu. Mēs nezinājām. Stildo! Bet labi, šitam var tikt pāris mums. Protams, es ar savām auduma kurpītēm. Bet, nu, jā, esam galiņā. Mums arī jāpaliek, ne? Nē, nu, vējiņš puš, bet mierīgi aizvēl uz to pusi, pacinīties ar bateriju un atskaļ. Galvenais ir neļaut dronu iepūst ūdeni. Tagad faiviņš tiks ārā. Bez lidošana bez GoPro ir bezjēdzīga herņa. Nu, jāstāst, kā te būs. Tātad gatavojamies lidošanai. Of you being with someone else, well, it's eating me up inside. But we ran our course, we pretended we're okay. Now if we jump together, at least we can swim far away from the wreck we made. Then only for a minute, I want to change my mind. Ну-ка, наед, не? Еще я-то, дыка. А я норма. Ну, еще бы не кубрило, это ладно. Мне везде весь инфо рады. Потому что я билдит. Без... Х-з. Локейшн номер 2. Tie tam ņemās viņam DJI miskustēm. Analog! Man rādās, es esmu 8. Kanālā. Es viņu esmu gotovs. Dirty bastard!
Nātīrs diezgan. Laikam, jā. Laidīsi? Nē, vajag, man liekas, notīrīt vismaz GoPro. Ai, bļē, mauka. Es ar tevi pastīties? Bļē, GoPro sasitu. Suka. Nopietni, jā? Jā. Nu, tie zari ir zari. Nūģu režīm. Nūģu režīm. Koku. Po, noc, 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 po. Esam pakaļ mājās. Jā. Ganīs kā... Tā bija, jā, pirkstu skaņa. Nenorāvu. Mēs izlēmām lidot tur, tumšā, krūmainā vietā, kur es sasitu savu GoPro. Un tagad mēs ejam šādam skaistam placītam garām. Nu, that's what you do. Exactly. Just stand it, galvenais ir nemīst. Tā. O, bļaži. Not vad. Tā. Tur ir mājas. Mēs esam apmaldījušies. Pā, labi, jā. Jāspoto. Un redz, ka nenāc cilvēki. Jā. Tas smuki var ar sinilupiņu tā. Izvēlēs augstāko punktu. Tālāk ir bunkurīts, kur apsēsties. Un malts. Izdomājām, ka brauksim uz 36. līniju, lai paspētu saulīti. Es nu, cik gaiši vai tumši jūs redzat, bet, nu, mācam. Atbrautām 36. līniju un pasties, kas tur spīd galā. Būs bomba. Ātri saliksim dronu uzreiz. Tā. Hopsā. Ir piciņa. Brilles. Saliksim brīļus, lai uzreiz var iet un maukt. Pats pisilīgākais darbs, ja tev ir digidapteris, vienīgais iemesls, kas man stimulēja pāriet uz digitālo, ir izlaist šo debilo posmu, lai tu vari izzult un bliest. Tā, danzo, paļķeļ. Nav par to, bet laišam api divi. Tā, šitais mans bērnu brālis, kuram bija Eriks Los. Es domāju, tiks izjaukt, tieši tā. Laikam nē. Jā, nu ko, vācam visu nost. Sāk bišiņ jau tumsnēt. Pateicoties Ārim, kurš ieradās nevis divos, bet puš četros. Apsiet, ja kuram cilvēkam, kurš mani pazīst, jāteiks, ka es nekad neesmu nekur laikā. Ļoti labs paskaidrojums. Es vienkārši nekad neesmu laikā. Es nemāku kalendāru, es nemāku pulksteni. Lai skaidrot. Jā, man ir 29 gadu, un es iemācījies. Jā.
Nu labi, pīciņš.